Es atceros savu 1. septembri. Es iesāku iet 2. klasē, jo man konstatēja, ka man jau ir pietiekoši zināšanas, lai iet uz 2. Patiesko. Tos tagad Covid tagad, kā sakot, ņem priekšā pa pilno. Tie cilvēki, kuri ir nomiruši no Covida, tiem, protams, šiem Ziemassvētkiem arī nebūs. I think there are three main failures. There are ignorance of the social problems caused by globalization, especially